Krimināla procesā par krāpšanos iesaistīto Daugavpils universitāti varētu pievienot Latvijas universitātei. Šāds piedāvājums šodien apspries valdības sadarbības sanāksmē. Lai gan apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības pārstāvi pauž pārliecību, ka reorganizāciju nevajadzētu sasteigt, Latvijas televīzijai zināms, ka Izglītības un zinātnes ministrijā izstrādāts piedāvājums to paveikt 3-4 mēnešu laikā. Plašāk stāsta Dinija Miļānova. Nepilnās divās nedēļās kopš Eiropas prokuratūras viesošanās Daugavpils universitātē rektorei nav izdevies sazināties ar Izglītības un zinātnes ministri Antu Čakšu. Tāpēc arī ministrijas izstrādātais priekšlikums rektorei ir pārsteigums. Līdz šim nekādas sarunas attiecībā uz šāda veida konsolidāciju pagaidām nav bijusi. Uz pārunām ministrijā aicināti vien padomes un senāta vadītāji, taču arī viņi iespējamo reorganizāciju pagaidām nekomentē. Vadības sastāvs vēlējāmies arī braukt līdzi un diskutēt par nākotni un par šo arī visu. Šo tādu tiešām ļoti, ļoti tādu skandalozo situāciju, kas ir izskanējusi un likusi apšaubīt Daugavpils universitātes darbību. Rektore atzīst, ka uz otru termiņu šajā amatā viņa nekandidēs, lai gan šobrīd izsludināts konkurss. Pēc skratīšanas aizturētais Jānis Kudiņš gan atteicies no padomes locekļa amata, taču rektores vietnieka amatā viņš palicis. Arī Latvijas universitātes rektoram valdības politiķu pārunas par šādu abu universitāšu reorganizāciju ir pārsteigums. Pēdējais brīdis, kad var tāds lēmums pieņemt ir līdz marta, tad tas būtu ārkārtīgi strāli nepieciešams. Ja to gribētu, teiksim, izdarīt, kā jūs sakat, 3-4 mēnešu laikā, tas būtu uz nākamā studiju gada sākuma, tad tas būtu jāizdara būtiski 3 nedēļu laikā valdības līmenī. Vienlaikus viņš atzīst, ka vairākās zinātnēs, tostarp pedagoģijā un bioloģijā, abas ir vadošās augstākās izglītības iestādes Latvijā. Premjeras pēc sanāksmes atzina, ka to, kā tieši veikt pārmaiņas, par to koalīcijā vēl turpinās diskutēt, taču viņš kā galveno iemeslu minēja nepieciešamību pievērsties finansēšanas problēmām augstākajā izglītībā. Stiprināt mūsu reģionālo izglītību, nodrošinot no centra gan zinātnisko bāzi, gan arī profesoru apmaiņu. Tikmēr koalīcijas partneri uzsvēra, ka jāturpina diskusijas par konsolidāciju formām. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.